Daudz cilvēku mums vēl joprojām raksta, lai pārliecinātos, kāda kvalitāte mums ir tieši izsūtīšanai, tieši jautājumu, nu, tieši saistībā ar paciņām, cik droši ir, nu, uzlīmes, cik droši nonāks līdz klientam. Un tad var atkal pateikt, ka mums kārtējais, nu, kārtējā, jā, darba diena mums, kā saka, ka mēs sūtām klientiem. Par to drošību. Iekšā šeit ir uzlīmes. Viņš ir cietas pakas, nu, respektīvi ar kartonu. Tā kā uzlīmēm nekas pilnībā nevar notikties. Nu, pilnībā tur var viņus metāt un. Vai arī, piemēram, ja ir uz Omniju iet, nu, mēs arī Omnivām piedāvājam vai Latvijas Pastam, tad šeit arī ir vēstule, aploksne, un viņi ir cietā, kā saka, kartonā iekšā, lai uzlīmes būtu veselas, lai viņas nesalocītos. Nu, viņš tā teikt, kā saka, viņas var. Un arī šeit, piemēram, lielākas uzlīmes, kas ir garākas. Šeit jau ir Latviju, nu, Latviju raksts iekšā, kas ir. Viņa ir gara uzlīme, viņa ir iekšā speciālā cietā futlārī. Nu, arī, kā saka, ciets viss ir. Tā kā par to var pārliecināties, ka re, kur šeit arī lielākas uzlīmes. Nu, te ir visādas dažādas uzlīmes. Nu, šī lielā pakiet projām mums uz Holandi iet, uz Beļģiju. Nu, sūtam uzlīmes. Tā kā varat būt droši, ienākat www.uzlīmes.net, aplīmēsim jūsu privāto, firmas vai sporta auto. Un arī aizsūtīsim jums uzlīmes privāti, kur vien jūs vēlaties, jebkurā pasaules vietā. Kompānija www.uzlīmes.net aplīmēs jūsu privāto, firmas vai sporta auto.